Re, viss ēters ir te! Kanādas bruņoto spēku karavīri, kuri dislocēti Ādešos, šodien savas prasmes un iemaņas lika lietā palīdzot ukraiņu bēgļu ģimenēm. Biedrības tava draugi plašajā angārā šodien notika ievērojama pārkārtošanās, lai turpmāk palīdzību varētu sniegt racionālāk. Arī kravas uz Ukrainu varēs organizēt pārdomātāk un par to Aikiņs. Lai gan ikdienā lielajā angārā Rīgā Ventspils ielā 50 skan ukraiņu un latviešu valoda, šodien te dominē angļu valoda un celtniecībai raksturīga trokšņa. I feel so proud to help the Latvian. Es jūtos tik lepna, ka varam palīdzēt Latvijas cilvēkiem radīt vietu, kur palīdzēt Ukrainas ģimenēm. Šo projektu vada armijas inženieri, es vienkārši palīdzu ar kastu pārvietošanu. Inženieri šodien savas zināšanas liek lietā, lai ieviestu lielāku kārtību. Visi šie plaukti arī ir ziedojums, un tagad gan ziedotā pārtika, gan drēbes un higiēnas preces būs labāk pārredzamas, un plašo telpu varēs piepildīt gudrāk. Neizmantojam līdz šim racionāli tā, kā to vajadzētu. Šobrīd mēs, saliekot pie sienām šos daudz stāvu plauktus, iegūsim daudz vairāk vietas un daudz labāk varēsim arī komplektēt un visas kravas un vairāk brīvāk rīkoties, jo šobrīd jūs redzat, mēs esam diezgan piekrauti un ir grūti pārvietoties. Maziņa atskaita. Pagājušajā nedēļā uzkrauto mašīnu jau aizvedām, šodien saņēma bildes, ka jau ir Černīgo slimnīca ir saņēmusi un nokomplektējusi kārtējo slimnīcu, pilnībā pabeigusi visus darbiņus. Nu un tagad priekšā mums ir nākamā nedēļa, es ceru, ka divas fūras varētu doties uz Harkovas virzienā. Karā cietušajai Ukrainai joprojām akūti nepieciešams ziemas apģērbs. Tāpat tavi draugi izvirzījuši mērķi aizvest uz Ukrainu pilnu lielo kravas autoru ierakumu svecēm. Sveču darbnīcas rīkos tepat uz vietas. Ir uzradusies jauna vajadzība un palīdzība pēc degvielas, tāpēc mēs uzrunājam šobrīd un meklējam kompānijas, kas būtu gatavs mums ziedot ar mērķi, palīdzēsim ar degvielu Ukrainai. Droši var iesaistīties, var atbalstīt finansiāli, var atbalstīt fiziski uz vietas strādājot. Var pieteikties braukt uz Ukrainu, atbalsta veidi ir neskaitām. Par atbalstu Ukrainai arī biedrības tavi draugi vadītājs 18. novembrī saņems valsts augstāko apbalvojumu – 3 zvaigžņu ordeni. Kamēr viņš to saņemts, vēl grūti to arī aptvert, bet es gribu pieminēt, ka tas viennozīmīgi ir visas mūsu komandas nopelns. Un es jau teicu, nu, man ir tas gods būt tam teicējam, ja, un varbūt stāvēt vienkārši no priekšā, bet tas noteikti ir komandas darbs un arī visu atbalstītāju darbs. Tad kanādiešiem nākamais ar Latviju saistītais notikums būs militārā parāde. Mēs būsim 18. novembra parādē Rīgā. Būšu tur medicīnas dienesta sastāvā, un tas būs brīdis, ar ko lepoties. Aikiņs Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.